Have you not seen my new phone yet? It literally folds in half. I love my phone, but I would never even think about switching. Esiet sveicināti Delfi TV sporta diskusiju raidījumā aizmuguri. Mans vārds ir Uldis Strautmans. Jau pēc 76 stundām 50 km no Katars galvaspilsētas Dohas, mazajā pilsētiņā Horā sāksies gada gaidītākais sporta notikums – pasaules kausa fināla turnīrs futbolā. 28 dienas, 32 komandas, 64 spēles. Futbolu ne tikai futbola cienītāji saldēja sēdienas, ko gaida jau 4 gadus. Un šodien studijā par gaidāmo pasaules kausu Katarā runāsim ar diviem kaisojīgiem futbola cilvēkiem. Bijušo Latvijas izlases uzbrucēju tagad Latvijas viena no labākajiem klubiem RFS direktoru Māru Verpakovski un Aloža Runīgo skatītājiem labi zināmo aizkadra balsi, bet ikdienā arī futbola halles play-off vadītāja Ilvara Kosenkeviča. Sveikungi! Labdien! Pie mums ārā rudens aizloga, bet savainajā Katarā sāks futbola svētki. Pie mums sezona jau noslēgusies, bet nu, nekāda atpūta nesanāk. Māra, visa sezona tev futbols nebūs tāds sagurums. Negribēsies vairs redzēt to futbolu bumbu. Īstenībā tāda neierasta situācija, jo esam pieraduši, ka vienmēr pasaules kausa mums ir bijis un Eiropas čempionāti notiek vasarā. Un tad šoreiz, jā, pirmo reizi tas notiks novembrī un decembrī. Man kā parastam līdzutējiem šis fakts iepriecina, jo drēgnajos, tumšajos novembra, decembra vakaros būs ko darīt. Un, jā, būs lieliski izskalēt katru vakaru un augstākā līmeņa futbols. Tas priecē. Šīs ziemas faktors visu laiku tiek apspriest, kopš jau izvēlēja Kataru, kā tev Ilvara, kā arī kaislīgam futbola komentētājiem un pašam futbolistam esot, tas liekas. Man tie drēgnie rudens vakar vai ziemas vakar nekad nav bijuši brīvi, tā kā man laikam ir kā ļoti nekas nemainās. Saprotu, tie, kas ir dzīvi Latvijas futbolā, teiksim, kā Māras ikdienas procesos, tad skaidrs, ka vienas sezonas nogrieznes beidzas, lai arī es lieliski zinu, ka uzreiz ir runa par sastāvu komplektācijām un pirmsezonas nometnes visas plānošana jau nekas nav apstājies. Tas ir skaidrs profesionāliem klubiem. Bet, man tas saldējs ēdienas, kā vienmēr, jau vairāk futbola, jau labāk, nekas nav manā dzīvē mainījies. Sanāks arī komentēt, cik nosvilgots grafiks tev būs? Sākšu ar 13 dienu sēriju, katru vakaru vienu spēli, tā kā kalendārs ļoti noslogots, tāpēc man šādas lietas, ka skaidrība par to, vai man būs vai nebūs jākomentē, vienmēr ir ļoti svarīgs jau vairākus mēnešus iepriekš, jo tad, kad teiksim, vasarā ir šie lielie fināla turnīri, man gatavošanās process parasti sākas apmēram oktobrī, novembrī, un tad visas sezonas garumā tieši jau specializēti tiek uzkrāta informācija, man savu pierakstu sistēmu, kā es to visu salieku pa plauktiņiem, lai tai brīdī, kad čempionāts sāk es esmu principā praktiski gatavs. Skaidrs, ka aktuālās lietas tev katru dienu tik un tā ir jāpapildina savos sarakstos un pierakstos, bet jāsāk gatavoties, nedod Dievs nedēļu iepriekš, tad nu, tas ir tas stāsts dziļi mežā un daudz malkas. Pat ātrāk nekā futbolistiem jāsāk gatavoties pasaules kausam. Noteikti, un tad, kad man ir kaut kāda saskara ar futbola faniem, skatītājiem, un kad viņi kādreiz atnāk vai pie manis ciemos, regulāri paprasās, teikt, pasakot līdz paskatīties. Nu, viņi sēž blakus studijā vai būdiņā, kur es komentēju, un tad, viņi ir, un tad kad viņi ierauka šo pasauli, komentētāju pasauli, viņiem visiem praktiski bez izņēmuma ir pārsteigums, hei, ir tik daudz jāgatavojās, to arī vajag, vai ne? Nu, tas nav tā, aiziet, apsēsties, un tagad es parunāšu. Nu, tā tas nenotiek. Atkal pie pasaules kausa, ņemot vērā visu, kas noticis par un ap esošo situāciju, kā tika izvēlēts, tagad arī Netflix filma iznākusi. Ir tā tradicionālā svētka sajūta, ar ko gaida šo pasaules kausa? Nu, tās negācijas tiešām, laikam, šis ir īpašs pasaules kausku negācijas un kodas runas ir visvairāk, jā. Lai gan es arī tagad sāku skatīties to Netflix seriālu, kur stāst tieši, kā tika izvēlētā Katara un kāpēc tika izvēlēta. Saprot arī, ka iepriekš ir bijuši jau ļoti daudz skandalozu lēmumu. Un tas 78. Gada čempionāts Argentīnā, jā, un tā kā šis nebūs, laikam, pirmais, bet nu, tagad salīdzinu tos pēdējo gadu čempionāts no 20, cik es atceros, 20-30 gadu vēsturē, tad šis laikam jābūs tāds skandalozākais čempionāts. Un, nu, kā tas
Es negribu tos negācijas visu lasīt, skaidrs, ka tur ir bijis korupcija, skaidrs, ka daudz cilvēki ir gājuši bojā, protams, tas viss tāds nekrāšņošo pasaules kausu un, protams, ka presa arī tur daudz negrib, varbūt kāds grib, kāds negrib runāt, bet, nu, es mēģināšu pievērsties tieši futbolam un skaidrs, ka es tur neko mainīt tik un tā nevaru un es mēģināšu koncentrēties tikai uz futbolu un rezultātiem un to, ka vakaros būs ko darīt un nebūs jādomā, ko Netflixā meklēt. Jā, bet runājot par šīm globālām problēmām, divi gadi visnotaļ smagi visā pasaulē COVID-19 ēnā, 9 mēneši jau okupantu agresiju Ukrainā, runas par kodoldraudzību. Cik tas ir mazinājis šo, jo parasti olimpiskās spēles un vasaras olimpiskās spēles īpaši nobīda malā kaut kādas pasaules problēmas. Šogad laikam iznāk, ka nu, futbols nenobīdīs aktualitāti. Es teiktu tā, ka Covid droši vien ir kaut kādā zināmā ēnā, jebkurā gadījumā un pasaules kausa futbolā, lai kur tas notiktu, tas būs top notikums pasaulē tajā brīdī un tajā gadā, tas nekonkurē ar neko citu. No vienas puses tajā sportiskajā un izklaides pasaulē, bet notikumu Ukrainā, šis Krievijas uzbruksums viss, tas skaidrs, ka tas aizēno jebko, tas es nezinu, manā dienas kārtībā tas visu laiku ir pirmais ir forši, es atvienojos kaifot par futbolu un runāt par to, un mēs par to runāsim un kaifosim pasaules kausa laikā, bet skaidrs, ka tas, kas notiek tepat netālu mums aiz robežas, tas ir ļoti biedējoši, un tas fokus noteikti būs sadalīts, un šī mazliet atkāp arī par Kataru. Tās alternatīvas bija dažādas. Eiropā notikt nevarēja, jo tur ir tie noteikumi. Jā, jo 2018. Gads diemžēl bija Krievijā, bet ja mēs sportiski skatāmies Krievijā, kāpēc notiek fināla turnīrs, tur vēl sportisku argumentu var atrast, vai kā tu saki, Argentīnā bija tas skandāls. Skandālu ēnas ir bijuši arī citās izvēlēs, bet ja pasaka mums, ka finālturnīrs notiek Argentīnā, tas izklausās absolūti loģiski. Bet tagad pasaka, ka finālturnīrs notiek Katarā, kas tajā laikā bija 123. Vietā FIFA rangā. Tagad viņi ir pakāpušies, var teikt, uz pirmo 50-nieku, pirmo 50-nieku beigām, bet tur nav nekādas racionālas loģikas. Tajā konkursā toreiz pirms 12 gadiem startēja ASV, startēja Austrālija. ASV arī bija galvenā konkurenta, bija Japāna, bija Dienu Koreja. Tā tālāk. ASV kandidatūra daudziem šķita ļoti loģiska. Tobrīd ASV futbols arī gāja uz viņa. Daudzas Eiropas norietošās zvaigznes brauc tur spēlēt. Un tas ir apmēram tas pats stāsts. Mēs tagad grozāmies FIFA rangā Latvija, kas teritorija ziņā ir lielāka par Kataru, ap 120. Vietu. Un mums izvēlās par pasaules kausa rīkotāju. Mums nav nekādu šā brīža pasaules zvaigžņu. Mums nav spēcīga Eiropas klubu vai kaut kas tāds. Nu, tāda bija tā izvēle. Viņa bija absolūti neloģiska. Jā, mēs varam paskatīties uz ekrānu arī dažas faktas. Ja? Tā ir pirmā rīkotāja valsts, kas vispār nekad nav izcīnījis fiziski ceļazīmes pasaules kausa un mazākā valsts, kas ir rīkojusi. Nu, platība ir 5 reizes mazāka nekā Latvijai. Un vēl kas ir, no vienas puses varbūt ir labi. Labi, ir dārgākās sacensības, 8 stadioni, bet ir kompakti, kompaktākās jā. Sacensības. 60 km radiusā visas spēles ir. Tā kā no šīs puses varbūt, es nezinu, vai tas izrādīsies kā plus vai mīnus, ka nav izkliedēts, jo cilvēkiem patīk, ka tu aizbrauc uz valsti, droši vien kā apceļo. Jā. Kā tu, Māri, vērtē, ka tas būs nu, tādā, nu, Rīga nedaudz plašāk? Es varbūt paturpināšu par to Ukrainas kara tēmu un tad pievērsīsimies šitam, bet cik es dzirdēju arī, tad Infantino FIFA prezidents tā kā vērsies gan pie Putina, gan Zelens, kad bija lūgums šī pasaules kausa laikā apstādināt karu un kad, nu, varbūt pirmās valsts, kas tieši pasaules čempionātā fināla turnīra laikā apstādina karu un lai no, nenovērst uzmanību, bet nu, protams, kad mēs zinām, ka diez vai tas notiks un diez vai diemžēl, jā, ja varbūt čempionāts notika Krievijā kā 2018. Gadā, varbūt kaut kas tāds būtu iespējams. Jā, paturpinot šo tēmu, man grūti iedomāties, jo esmu bijis klātienē pasaules kausos un tā līdzjutēja masa, kas tur ir un katrai izlasē ir līdz atbraukus, man grūti iedomāties, ka tas, piemēram, notika tikai Rīgā, ja, un tikai šeit. Nu, Māru Pogri kaut kur tāda reģions. Nu, pat laikam tik, nu jā, nu varbūt cik 32 km jā, rādījusā viski stadionā. Nu, grūti iedomāties. Jā. Es laikam pieļauju, ka varbūt tik daudz arī neaizlidos, kā parasti, ja čempionāts būtu noticis, es nezinu, Eiropā kaut kur.
vai varbūt tai pašā Dienvidamerikā, bet nu redzēs, es domāju, tas būs ļoti liels izaicinājums visus viņus tur izguldīt, paēdināt, jo nu alkohols saprot, vēl viens ir, jautājums, tur cik tas nav mazsvarīgi, nerunāsim. Nu, futbola fanam tas ir alus un futbols, tas ir sinonīmi praktiski. Tāpēc es domāju, ka daudz tikai daļ tā nebrauks, es zinu, ka tur alu nevarēs iedzert. Nē, var pārdodot, bet esot jau Saša, bet Saša tuš jau esot par, jā, bet Saša tuš jau par augstajām cenām, kas ir solīti 6 eiro apmēram pēc mūsu naudām un tagad ir 10 eiro uz vietas. Tā kā jau ir sašutums no britu faniem. Es lasīju sašutumu arī no žurnālistu puses, ka no pa tiem darba apstākļiem, kas viņiem tur ir, un arī tieši pa naktsmītnēm, ka tur ir liels problēmas. Jo, nu, tur reāli nepietiek vietas. Jā, tur reāli nepietiek vietas, un tas, protams, ka būs liels izaicinājums, un tā būs problēma. Es domāju, viņi reiz vien vēl parādīsies presē. Runājot par šo te problēmu, par žurnālistu problēmu, uz ekrānu varam paskatīties fonā. Katar teica, jūs esat laipni gaidīti Katarā un tā tālāk, un Dānijas televīzija taisa tiešraidi, runā par pasaules kausu. Iebrauc un saka, atvainojiet, jūs nedrīkstat filmēt uz ielas. Viņš rāda arī akreditāciju, viņš ir oficiāls žurnālists. Viņiem nevienam nekas neinteresē, viņiem oficiālās drošības cilvēki saka, nē, jūs nedrīkstat filmēt, lai gan ir pateikts pavisam citādāks. Viņi saņēma, Dāņi saņēma atvainošanos no oficiālām personām, bet tas laikam parāda vēl, ka nu, Katara no, nav laikam gatava. Tāda gadījuma būs vēl. Es domāju, ka noteikti jā, būs, un mēs vēl daudz par to dzirdēsim, bet nu, nu skairs, ka tā Kataras izvēle vispār kopumā, ja mēs runājam, un cik es esmu dzirdējis arī tur UEFA kuluāros, ka tieši šī izvēle arī Blateram maksāja amatu un šos visus skandālus, kas tagad viņam ir, un iespējams arī, ka viņš cietumsodu dabūs, jā, jo Jā. Galvenais konkurents ASV ja bija, es nemaldos, un es saprotu, ka tur jau neilgi pirms balsojuma. Un jā, nu skaidrs, ka Katar ar savām finansiālām iespējām noteikti mainīja to balsojumu, un Blatters noteikti, ka tur arī piedalījās un ņēma arī... Katrā gadījumā nezināt nevarēja. Protams, un nu, es domāju, tas arī sakaitināja ASV, un tad tur arī... Slepenās iestādes izdarīja savu darbu, un tad arī drīz viens sākās viss. Atgriežoties pie šī te, jā, ko tu minēji, tāds interesants fakts, ka pirms balsojam par šo te Kataru un izvēlu, kur izvēlējās Kataru, divi no izpildu komitejas locekļiem no 24 jau bija atstādināti, tātad drīkstēja balsot tikai 22. Šobrīd no visiem šiem 24 sākotnējiem, aizdomas atstādināti, iesēdināti cietumā un tā tālāk ir 13. 13 no 24 bija korupcijas ēna. Un 14 nobalsoja par Kataru no tiem 22, jā, 8 par ASV. Jā, tātad nu, šie fakti ir diezgan drausmīgi un kā tas ir noticies. Jā? Es Uldi varu parakstrot vēl vienu epizodu. Es tajā laikā pārtukošu latviski pasaules futbols tādu žurnālu abonēju vairākus gadus. Un tas bija tas laiks tieši. Un tur katrā žurnālā bija vienkārši, var teikt, rakstu sērija. Un tur ļoti ar faktiem bija stāstīts, kā tiek nopirkti. Jo šie izpildu varas locekļi, viņi ir noteiktās federācijās, pēc tam ieņem amatus, tur ir sabūvēti stadioni un tā tālāk. Varēja redzēt tās ķēdes, kas ir tas, tā dāvana pretī par šo balsi, kā tas viss tika nu, legāli nopirkts un arī nelegāli, diemžēl. Vēl pēdējais fakts par šiem te pēdējiem gadiem futbolā. Žao Avelanč, Zepa Blatera priekšgājējs un Zeps Blaters kopā plec pie pleca nostrādāja gandrīz 42 gadus. Divi cilvēki vadīja FIFA 42 gadus. Nu, tāds iespaidīgs fakts. Futbols ir spēris grandiozus soļus uz priekšu komercializācijā, apgūst miljardus, bet šeit jau ir tie korupcijas riski. Un tagad, Mārk, kā tu domā, Infantino laikā šajos gados ir kļuvis tīrāks futbols? Nu, FIFA. Es domāju, ka noteikti. Maz atkāpes noteikti, ka skatītājiem iesaka noskatīties, ja šie jautājumi ir interesantas FIFA šobrīd. FIFA Uncovered, ja, vai kā viņš angliski sauc pareizi. Netflixā ļoti interesants seriāls. Es vēl pats neesmu noskatījies līdz galam, bet nu, man jau šobrīd daudz faktu vienkārši šokē. Nu, un, jā, nu, tur kā visas tās komercu tiesības tika atdotas vienam cilvēkam.
un bez nekādiem konkursiem. Un skaidrs, ka FIFA ir ļoti daudz naudas zaudējusi līdz ar to. Jā, viņi ir ieguvusi, bet nu, skaidrs, ka tur ir ļoti liela korupcijas riska. Un skaidrs, ka gan Avalanche, gan Blatters to labprāt visu arī darīt. Tāpēc, jā, bet jautājums bija... Par Infantino laika. Jā, Infantino. Es domāju, ka noteikti ir tīrāks, jo tomēr Infantino jau atnāca ne laikā, ka bija tie lielie korupcijas ēnu. Un, protams, ka viņš saprata, ka viņam ir jāmaina vispār visa vadība un visa organizācija. Un es saprotu, ka ļoti daudz cilvēku arī tika nomainīt FIFA kā darbinieki, un viņš ļoti daudz arī cilvēks no UEFA pārvilka pie sevīm un no vadošiem amatiem. Es gan UEFA sākumā arī nebija diezgan Platini laikā. Nu, jo Platini, jā, nu, es saprotu, tur Platini bija ļoti cieši saistīts arī ar Blatteri, ko tur var redzēt arī seriālā, jo tieši, ka Blatteris arī Platini vispār ievilka iekšā, un no sākuma Platini palīdzēja viņam, tad Blatteris viņam, nu, tur Šīs kabinetes spēles ir visos līmeņos, jo lielāka nauda, jo lielākas spēles. Jo lielāks kabinets. Bet nu, kopumā, ja tu prastā, protams, ka jā, pēc tādiem lieliem skandāliem jau savādāk nevar būt. Protams, ka tik liela uzmanība šobrīd viņiem tur vērst un noteikti tur vēl izmeklētāji vēl aizvien strādā. Nu, skaidrs, ka Infantino mācās no tām kļūdām un es ceru, ja nepavisam nav, tad daudz, daudz mazāk tā korupcija ir. Metam skandāls pie malas un pārējām pie saldājiem, pie futbola, jā. Sāks tūlītās pirmās spēles un paskatāmies grupas. Nu, teiksim tā, vienmēr var teikt interesantas grupas un tā tālāk, bet kas jums, kungi, pašiem šajās grupās? Runājam par grupām. Interesantākā. Tad, kad tikko notika izloze, un es principā savas domas neesmu mainījis par H grupu, Portugāli, gan Urugvai, Dienvidkoreja, lai arī gan šobrīd ir ārpus 60-nieka FIFA rangā viszemāk no visām šīm izlasēm, kas šeit ir fināla turnīrā, es teiktu, mani nepārsteigtu neviens scenārijs, nevienas divas komandas, kas tur izkļūtu no grupas. Pat ja Portugāli tur netiktu ārā, tas būtu pārsteigums čempionātā. Tad vienlīdzīgākā grupa, jā? Spēkos, man šķiet vienlīdzīga un ļoti neprognozējama, lai arī, protams, ja mēs skrupulozējam cauri katrai grupai, mēs tur varam atrast šādu stāstu. Un F grupa savukārt ir tā, kurā es redzu Beļģijas un Horvātijas tādu, nu, tādu izteiktāku favorītu statusu, kur man laikam visvieglāk ir nosaukt divas komandas, kuras visticamāk izies no grupas. Pārējās es teiktu, ka pārsvarā ir trīs komandas uz divām vietām. A grupā? A grupā izteikt, pēc manas Nē, nu tur ir trīs, kas cīnās par divām vietām. Tur arī viss ir izdarīts preš katveres, jā, tā izskatās, kad arī izlozē viņi ir pielikuši savu pirkstu. Jā, siltu bumbiņu. Nē, es par A grupu teiktu tā, ka pārējās grupas un A tai skaitā ir tādas, kurās es redzu trīs uz divām vietām. Vairāk izteiktāk Kataru es, lai piedod viņi. Bet viņu izredzes ir niecīgas, lai arī, nu, es novēlu veiksmi, lai tiesnešiem labi iet no rokas darbs tajās spēlēs, kurās Katar ir. Bet, jā, nu, es domāju, ka viens no retajiem čempionātiem, kur mēs neredzam tādu izteikti nāves grupu, jā, jo, nu, parasti katrā čempionātā bija kāda nāves grupa, kur trīs ļoti spēcīgas komandas, vismaz trīs komandas ļoti spēcīgas. Es varbūt Ilvaram nepiekritīšu par H grupu. Man vairāk liekas tieši, ka F grupa varētu būt. Es nedomāju, ka Horvātija un Beļģija ies viegli pret Maroku un Kanādu. Es domāju, ka Kanāda varētu būt pārsteigums šī čempionāta. Viņa pēdējā laikā arī ļoti progresējuši. Jā, ir daži ļoti spēcīgi spēlētāji. Un, nu, es nezinu, es domāju, ka nu, vismaz Horvātijiem un Beļģijiem, es domāju, ka nevajadzētu. Kanāda jāgatavojas 2026. gadam arī. Jā, un, nu, tur, un pēdējā laikā tur tiešām ir ļoti futbols progresējis. Nu, redzēsim, kā viņi sev parādīs čempionātā, bet es domāju, ka tur varētu būt pārsteigumi. Lai būtu vēl lielāks kišmiša, es liktu uz G grupu, kas varētu būt interesanti, jo Brazīlija, Serbija, Šveica un Kamerūna vienmēr ar savu šarmu un savu šo te nevis taktisko gudrību, ja, bet ar kaut kādiem ātrumiem, ar trikiem un neprognozējumiem. Teiksim tā. Tāpēc vēl viens faktors, runājot par šo neprognozējumību, Eiropas izlases pulcējās nu, burtiski nedēļa divas pirms tam, jā. Pārējās valstīs iespējams jau ilgāk gatavojušies. Šis te ziemas periods, kā ietekmēs šo te, nezinu, komandas saspēlētību?
Nē, nu, zini, tas logu skaits, kuros izlases sanāk kopā, viņš būtiski nav mainījies. Savus kvalifikācijas ciklus un tā tālāk. Tādā ziņā ritms varbūt nav mainījies, bet tas, ka sezonas pirmās puses kalendārs nacionālajos čempionātos ar visiem tiem turnīriem, kuros vēl startē, piemēram, Eiropas komandas iedomēt, visiem bija jāsāk ātrāk nacionālajā čempionāti, vasarā bija mazāk atpūtas. Tad ir čempionlīga, kuras, piemēram, grupu turnīrs Aldeži beidzies decembra ievadā pirmajā pusē. Tagad 3. novembrī beidzās čempionlīgas grupu turnīrs. Anglijā vēl līgas kaus tur pa vidu. Tur ir tik saspiestas kalendārs, tā slodze ir bijusi abnormāla. Un tagad iedomājos spēlētāju. Skaidrs, ka katrs spēlētājs sapnis ir spēlēt pasaules kausā. Viņi skaidrs, ka spiedīs no sevis maksimums sula ārā, un tie, kas aizkļūs līdz pusfinālam, ceturtfinālam, finālam, tā slodze būs nenormāla, un arī tas enerģijas fiziskais un arī mentālais patēriņš būs milzīgs. Un es domāju, tās sekas vai to aizmugri, kas pēc tam to virtuvi, mēs redzēsim tikai pēc tam, jo Anglijā uzreiz tas Boxing Day, tur uzreiz spēles atsākās, tur nekādas pauzes nav. Tiem spēlētājiem vienā brīdī, manuprāt, būs ārprātīgs formas kritums. Māris, kā spēlētājs, vēl droši vien labāk paraksturos, bet iegūst tie čempionāti, nacionālajie čempionāti. Es runāju par tādu kopumā, ne tikai attiecībās pasaules kausu, bet uz visu sezonu kopumā, kā Bundesliga, kurā ir mazāk komandas nacionālajā čempionātā, ir vienmēr ziemā maziņš tā teik pārtraukums, un tur, kur dūlie, kā Anglijā, kur viņi skrien praktiski bez pārtraukuma, nu, tiem spēlētājiem pēc tam būs tādi viļņi, un es domāju, tur varētu sagaidīt arī pārsteigums nacionālajos čempionos pēc tam. Mārk, kā futbolistam bijušajam, kā ir šis te? Hokeja izlasei sezonas beigās ir lielais turnīrs, pasaules čempionāts. Futbolā arī visu laiku šis bija sezonas beigās, un pēc tam, kā Ilvars teica, tu vari arī atpūsties, tev ir mēnesis aizbraukt, atpūsties ar ģimeni, atvilkt galvu, visu atslābināt un tā tālāk. Tagad tu esi sezonas vidū. Kas ir labāk? Jā, no te ir, es domāju, gan savu plus, gan mīnus. Ja, pie plusiem es tomēr gribētu teikt, ka atšķirībā parasti, kad spēlēja vasarā, ja, tad, nu, pa to slodzi runājot, var bija tā, ka, nu, bet tas notika pēc ļoti, ļoti garas ilgas sezonas, kur spēlētāji jau bija nospēlējuši 50, 60, varbūt 70 spēles, ja, kopā ar visiem kausiem, čempionu līgām un čempionātiem. Un arī bija ļoti liels sūdzības, ka mēs pēc tik garas sezonas, mums tagad ir pasaules kausa vai Eiropas čempionāts, tad šobrīd, nu, var teikt, spēlētāji tikai ieskrējušies. Viņi labākā formā būs, jā. Otrs atkal, kas ir mīnus, viņiem ir tikai bijusi viena nedēļa sagatavoties, kas ir ļoti maz. Pa vienu nedēļu, nu, viņi, man liekas, viena draudzības spēle, knap uzspēja uzspēlēt un visu, un tevi jāsāk spēlēt. Parasti tās bija 3-4 nedēļas skairs, kad tad tu var redzēt tur gan treneru rokrakstu, gan to, ka viņi saspēlējušies. Tāpēc es domāju, ka pa lielām izlasēm, nu, favorītiem, viņiem vajadzēs vairāk laika ieskrieties, un iespējams, ka pirmajās kārtās mēs redzēsim daudz pārsteigumu tikai dēļ tā, ka viņi vēl nebūs saspēlējušies, un tad jau, nu, noteikti, ka tur pēc kādas otrās, trešās kārtas. Bet šis turnīrs atšķirībā, nu, teiksim, hokeja čempionāti, kur tu var ieskrieties kā Kanādu, Latvijā, jā, jā, protams, šeit viena kādam, spēle. Jā, kādam tā kļūda, protams, ka var dārgi maksāt un neizkļūt no grupas, un es domāju, ka to mēs arī redzēsim, jo tiešām tas netipiski, tā viena nedēļa, tas ir ļoti maz, lai normāli sagatavotos čempionātam. Vēl viena lieta, kas izpaliek varbūt tās tā mediju un līdzjutēju uzmanības ziņā, parasti pirms pasaules kausiem un arī Eiropas čempionātiem, šī tai komandai mājvieta, šī tai komandai mājvieta, viņas rūpīgi izvēlās. Tagad mēs neesam dzirdējuši par šīm mājvietām, kurā ierodās, sāk gatavoties un jau pierod pie tiem apstākļiem, starp citu arī laika apstākļi. Jā, ja runājam, nu, nav jau Anglijā vai Spānijā vai Itālijā nekāda vasara, jā, nu, normāls rudens un tāds laiks, un tad aizbraucas. Jā, tas kulminācijas etaps ir krietni vien īsāks. Viņi visi praktiski ir izlēkuši no nacionālajiem čempionātiem uzreiz ielas fināla turnīrā, jo tad, kad beidzās sezona, tad, nu, teiksim, maijā beidzās, maija otrajā pusē beidzās sezona, citiem vēl ātrāk, un tad ir tās trīs nedēļas, un tad viss, tik tiešām tā ažiotāža arī no žurnālistu viedokļa, viņiem ir ilgāks laiks sekot līdzi, visi tā sagatavošanās. Es piekrītu tam, ko arī Māris teica, te vienkārši tas, iedomājies, ir izlase, kura izstājas pusfinālā. Tam spēlētājiem vienkārši tas mentālais kritums un lidojums lejā ir baigais. Ja skatās tā, kad vasarā ir, tad skaidrs tā slodze ir nenormāla, tur spēlē pa 60-70 spēlēm, un tad ir pasaules kauss. Bet
tas motivācijas tā virsotne viņi tomēr ietekā uz augšu, vai ne? Bet tas arī tas arī vienmēr ir bijis izaicinājums, ka sezona beigusies, gribās dažas dienas tā kā atpūsties un tad tev aiziet lejā viss tā gatavība. Un, jā, nu, tur izaicinājums tagad bija interesanti, kad bija vēl viens faktors, kas pirms tam, ko nebija pieredzējuši, to arī mums, kad bija Fiorentina atbraukus, mums bija oficiālās pusdienas, viņi teica, kad kas notiek tagad vadošajos klubos un čempionātos, jo viņi vispār spļaudījās par šo ideju spēlēt Katarā no novembri un decembrī. Ne visi arī piedalās. Jā, nē, nu, jā, skaidrs, bet nu, viņiem tas pārtraukums, viņi teica, mēs pirmo reizi kaut ko tādu saskaramies, mēs nezinām vispār, kā tagad pēc čempionāta, kā spēlētāji atbrauks, kā gatavoties, un tas pārtraukums čempionāta vidū, nu, mums kaut kāda jauna pieredze, un skatīsimies, kā mēs iziesim tam cauri, bet kāda bija ļoti liela problēma, ka ļoti daudz spēlētāji, kur piedalās pasaules kausa fināla turnīrā, viņi pēdējo mēnesi simulēja traumas, viņi nespēlēja un viņi taupīja spēks pasaules kausam. Jo mēs redzam, ka Guti arī Benzemā ļoti tās kritizēja, kad arī viņš pēdējās kārtas Real Madrid rindās nespēlēja, lai gan visi dakteri teica, ka viņam nekā nav un ka viņš ir vesels. Ja? Mourinho arī to Dāni nokritizēja, pateica, ka viņš nu, ļoti slikti spēlēja, jo viņš gatavojas pasaules kausam. Un es saprotu, ka visos vadojošajos čempionātos bija tādas problēmas. Arī greiteņu spēles ir šādā ziņā. Bijuši no federācijām, kuras ar futbolistiem ir sazinājušās un kaut kādas viltības iekšējās izstrādājuši. Ir skaidrs, ka katrai valstī, pirmkārt ne tikai šai federācijai, bet arī valstī tas ir prestižs. Protams. Tas ir valstiskā līmenī. Pašam futbolistam jau arī zin, ka tas pasaules kausa, tas ir tas daudzas izlases tur pirmo reizi tikušas vai ļoti redz, varbūt viņam karjerā vai vienīgā reize, kad viņš var uzspēlēt. Nu, viņš domā, nu labi, nu es tagad pāris spēles labāk izlaidīšu, labāk es netraumēšos, bet es nospēlēšu. Citu traumas jau tagad nāk ik pa laikam informācija, tas nespēlēs, tā izosē nebūs tā kā šīs te traumas, jo sezonas vidū traumas ir vairāk iespējami lielāks risks. Es uzskatu, ka lielāks nekā sezonas galā, kad tu jau dažas spēles, ka tu zini, ka tu vairs, ja esi čempions vai neesi čempions, ka tu nevari kļūt, nu, pietaupi iespējams. Tu ir vienkāršāk skaits, ja tu esi četras kārtas pirms sezonas beigām garantējis, ka tava komanda ir valsts čempiona, tu skaits, tu kā spēlētājs vari viegli arī pieiet, manuprāt, pie treneru pateikt, hei, nu, es gribu uz fināla turnīru. Norotē tā, ka man iedod brīvāk, un treneri arī to cilvēciski saprot. Tagad, piemēram, kad cīņa pilnā karstumā, treneris nevar iedot to atlaidi, jo viņš saprot, ka katrs zaudētais punkts maksās ārkārtīgi dārgi sezonas beigās. Par galvenajiem favorītiem pa grupām mēs izrunājām. Spēlēja 32 komandas, bet no pasaules ranga top 32 nav 7 komandas. Mums kā eiropiešiem Zviedrija ir tāds neliels pārsteigums, un nav Itālija. Itālija Euro 2020 uzvarētāja. Laikam tas ir lielākais trūkums. Ja zaudējums. Pārējās izlases, jā, zaudējums, vēl es piemildīšu Ukraina lielākais zaudējums, tas būtu emocionāli visai pasaulē fantastisks, ja Ukraina spēlētu fināla turnīrā. Ja? Bet Itālija šis te... Pārējās izlases, jā, pārējā izlases ir plus mīnus līdzīgas, viņu izkašana varēja būt, nebūtu cita komanda, jā, bet šīs te Itālija, Zviedrija laikam ir tādas... Būsim godīgi, ja Eiropai būtu lielāka kvota, to kvalitatīvo sastāvu pasaules kausam tikai padarītu vēl jaudīgāk. Un tā vienmēr ir bijis Eiropas reģions, tāpēc ir arī lielāko pārstāvniecību. Arī citos sportu veidos, bet tā ir tā demokrātija. Bet nu, jābūt arī demokrātijai un godīgumam, protams, lai protams, tie ir visi pasaules futbola svēti, ka Eiropas futbola čempionāts ir tad kad eiropieši var izvērsties. Nu, tagad Eiropai ir iespēja, bet es teiktu, ka galvenie favorīti šoreiz, ja man jānosauc top 2, tad tie nav, tās nav Eiropas izlases. Es teiktu, ka tā ir Brazīlija un Argentīna. Starp citu, jā, apskatoties uz ekrāna, statistikas opta tāda, statistikas viņi izveidojuši šo te topu, kuri iespējams tiks ceturdaļfinālā, pusfinālā, finālā un uzvarēs. Jā. Balstoties uz sastāvu, balstoties uz futbolistu sniegumu sezonas pirmajā daļā, un tur vēl daudz statistikas rādītāji kaut kādi ņemt vērā. Brazīlija ir šī te... Pirmajā vietā ir diezgan augsta, 15,8%, ka uzvarēs fināla spēlē pašā. Ja? Argentīna ir otrā, bet kopumā, ja tā skatāmies, tie favorīti, šeit es uzvilku tikai 6, ja? Bet favorīti ir diezgan daudz, nav tā izteiktā viena komanda. Es lasīju vienā žurnālā, bija labi pateikts, ka
katra trešā komanda principā ir favorīte. Un tās ir šīs komandas, tad mēs pieliekam Portugāli, Beļģiju klāt, un tā tik tiešām sanāca principā deviņas tādas ļoti jaudīgas komandas, kuras var uzvarēt, nemaz nerunājot par tām stiprām izlasēm, kā Horvātija, kura vienmēr ir šajā pulkā, bet nekad netiek uzskatīta kā galvenā favorīte. Un te jau var tā situācija ļoti interesanti mainīties. Arī vienā no citiem žurnāliem atkal skatoties to prognozējamo labāko starta 11-nieku Francija, piemēram, bija paredzēts, ka tur Pogba spēlēs un N'Golo Kanté, kuriem ir veselības problēmas. Un līdz ar to tas arī ļoti ietekmēs Franciju, noteikti ir spēcīga, bet iepriekšējos trijos finālturnīros interesanti, ka tās komandas, kas iepriekšējā pasaules kausā uzvarēja, šajā gadījumā tā ir Francija, nākamajos trijos finālturnīros no grupas nemaz netika ārā. Tā kā tā arī tendence ļoti interesanta. Nu skaidrs, ka tā ir, ja tu esi čempions, un tad kad RFS kļūv par čempionu, tad jūs ļoti labi, manuprāt, izjūtāt, kā tas ir nacionālajā čempionātā, kad pilnīgi visas komandas pret jums ar dubu Deksmi vienkārši iet laukumā, mēģina jums atņemt punktus. Mēr, favorīti tavā uzskatā? Man, jā, es godīgi pirms vēl redzēju arī tur bookmakeru favorītus. Man galvā kaut kā arī sēdēja, likās, ka šogad varētu vinnēt kaut komandu no Dienvieda Amerikas. Un es domāju, ka gan Argentīna, gan Brazīlija. Lai gan bookmakeriem, man liekas, ka otrā vietā bija Francija, nevis Argentīna kā šeit. Man likās, ka šis čempionāts varētu būt, kad Brazīlija vai Argentīna varētu paņemt čempi, jo tagad, cik pēdējos 20 gadus, ja mēs redzam tikai Eiropas dominants un ka vin komanda no Eiropas, tad man liekas, ka šis varētu būt tas čempionāts, kad atkal Dienvidu Ameriku paņem. Ja Brazīlijai pēc uzvārdiem ir ļoti spēcīgs sastāvs un arī rezultāts un sniegums pēdējos gadus ir ļoti labs, es domāju, ka viņi ir Akal atgriezuši to uzvarētāju garu un sapratuši, ka tomēr, jā, ka, nu, ja viņiem vienmēr bija tā filozofija, ka nu, jūs iestat, cik varam, mēs iestiesim vairāk jā, pa vienu, tad šobrīd, man liekas, viņi sapratuši, ka vairāk neiet cauri, ka tomēr mazliet disciplīnē arī jābūt ir, lai kaut ko uzvarētu mūsdienu futbolā. Viņi ir pamainījuši to attieksmi, es domāju, ka viņi, protams, ka ir galvenie favorīti šajā čempionātā. Bet nu, man gribētos personīgi Messi kā viens no visu laiku labākajiem spēlētājiem, ja ne pats labākais. Mēs zinām, ka šis ir viņa pēdējais čempionāts, nu, tad tāds cirsīts uz torts būtu tā Argentīnas uzvara. Un tā, es domāju, tad viņi ieceltu tanī vienajā stāvā vai nu, tronī ar tajā, Diego jā, kopā bijis, ar Maradonu, kad, nu, ka viņš tomēr Argentīnai atnes to pasaules kausu. Es ceru, ka Messi atnesīs Argentīnai šogad to pasaules kausu un viņš aizies kā visu laiku labākais. Pilvēr savu favorītu? Brazīlija, Argentīna kā šajā rangā. Man šķiet, ka netik spilgti kā citus gadus, bet tāds melnais zirdziņš ar favorītiem ir Beļģija. Daudz jau viņus ir principā norakstījuši. Man apnīk gaidīt jau no Beļģiem, cik ilgi mēs runājām par to, un es nezinu, Savlaik tā kā pa Portugāles izos teica, ka zelta paudze un zelta paudze aizgāja. Un uzvarēja nākamā, jā. Bet, jā. Nu, es nezinu, bet labi, jā, viņiem, skaidrs, ka tas, bet uz viņiem neskatās kā uz galvenajiem. Ja? Citi fināli turnīri iepriekšēji, principā, viņus vienmēr liek tajā top 3, bet viņi joprojām ir otrie pasaules FIFA reitingā, kas nav mazsvarīgi. Un arī skatot... joprojām, bet jau nokrituši uz otro vietu. Jau nokrituši uz otro. Nu jā, jā, jā. Nu, es skatoties pēdējā, viņi bija arī pirmie. Bet par viņiem tik skaļi nerunā šobrīd. Arī, jo viņu, teiksim, tas pats Edens Azārs, kurš viņu super zvaigzni bijis pēdējos 15, 10, nu, 10 gadus, viņš šobrīd absolūti ir savā, nu, sliktākajā, var teikt, karjeras posmā. Bet man nepārsteigtu, ka Spāņi būs veiksmīgāk nekā, piemēram, citi prognozē. No Vācijas daudz negaida, viņiem tur malē aizsarga problēmas, smēles uzbrucēja problēmas, bet kamēr tas fokus ir uz tiem citiem, šīs stiprās izlases joprojām skaidrs, ka, ja beigās uzvarēja Spāniju, nu jā, nu kāpēc gan lai Spānija neuzvarētu, vai ne? Bet jā, nu favorīti bet, to rangām. Tādā arī, prognozē, nu, ja tā mēs prognozējam, es domāju, ka ļoti neprognozējams čempionāts, jo nu, nav tāda super izteikta, ja es pateicu, ka Brazīlija, bet viņi nav tā tur ar atrāvienu, ja, kad, nezinu, ka bija Francijas dominants vai ka bija Spānijas izlases dominants. Šobrīd, nu, viennozīmīgi tā nav. Un nav es domāju, arī, nav arī pat divas vai trīs komandas. Jā, jā, pēc tās seši, kas tur bija, jebkura no tām, kuras tur nav, bet viņas nebūs nekāds pārsteigums, jebkura no tām sešām vai pat deviņām komandām uzvarēs un teiks, nu jā, nē, nu, bet viņiem jau laba komanda un, nu, es jau zināju, ka viņi uzvarēs, ja, nu, noteikti lielākā daļa komentēs. Tāpēc es domāju, ka ļoti interesants čempionāts sagaida un ļoti neprognozējams. Atceraties, kur bija Itālija prognožu rangā pirms Eiropas čempionāta? 7. Vietā.
Viņi uzvarēja. Nu, tā tas ir. Itāļi ieskrējās. Jā, viņi fantastiski ieskrējās. Jā. Nosaugumā 2026. Gads pasaules kausa ASV, Meksika, Kanāda dalībnieki pieauga no 32 48. Saprotam, komercializācija un interese, bet vai šis dalībnieku pulka palielinājums spēlēs nu, gandrīz 25% no FIFA dalībniekiem? Katra ceturtā izlase. Tas nāk par labu? Vai? Nu, no vienas puses vairāk spēles, vairāk dalībnieku. Nu, mēs redzētu, piemēram, ka mēs apspriedām, ka mēs neredzēsim Ukrainu vai mēs Itāliju neredzētu. Nu, noteikti, ja būtu 48 komandas, mēs viņus redzētu. Bet, jā, bet Eiropai palielināsies tikai pa divām kvotām. Nu, tieši Ukrainai un Itālijai. Bet, ja nopietni, man nepatīk šī ideja, man liekas pārāk daudz komandas, un tomēr tev jābūt izredzētāji. Tas prestižs. Jā, tas prestižs, ka tu esi nevis tur gandrīz vai pusē dalībnieku skaits, jā, nu, ok, 25% skaitā, bet tu tomēr esi izcīnījis to vietu 32 komandas skaitā, kas ir ļoti grūti, un tas tomēr to prestižu paaugstina. Es nedomāju, ka, nu skaidrs, ka tur komercializācija, ja vairāk spēles, vairāk reklāmas, vairāk televīzija, lielāks naudas un FIFA to vairāk nopelnīs, skatītāji vairāk, bet man šī ideja nepatīk, es būtu 32 komandu, teiksim tā, atbalstītājs, jo kvalitāte, es domāju, ka būtu augstāk mums paliks un mēs palielinām, es nedomāju, ka viņi palielināsies, skaidrs, ka viņi tikai mazināsies. Jā. Ilver, tev kā komentētājiem, viens jautājums noslēgumā. Paskatāmies, laikam interesantākais stadions Katarā. Ah, jā, šī kontinuālās. Jā, tu esi droši vien gatavojies un es zini, stadiona nosaukums ir 974. Kāpēc? Es, 974, es, man tieši šeit ir priekšā visi tie stadioni. Es pirms 974 konteineri, pirmais stadions jā, pasaules kausā, kurš ir... Pazudīs pēc pasaules kausa. Izjauks viņu, jā. 974 konteineri, kur pārveidoti par kafejnīcām, birojiem, vietām un tā tālāk. Jā. Bet vēl viens jautājums. Jā. Kāpēc 974, zini? Nu, tagad tu mani nomodzīji. Es uz karstām pēdām. Visu cieņu Katarai, ka viņi šādu nosaukumu iedeva, jo Katars starptautiskais kods ir 974. Ah, nu, ja es dotos uz finālu turnīru, tad es droši vien dotos Maleči, uz turnīru. Maleči, tādā ziņā viņi parāda kaut kādu, ka mums vienmēr, piemēram, uzbūvot stadionu, stadions 371. Jā. Jā. Bet kas ir sāpīgi, ka visi, skatoties, tieši gatavojoties šim čempionātam un skatoties, es pirms pāris naktīm skatījos tieši stadions, cik liela un tā tālāk, ka daļā no stadioniem nav neviena mājas kluba. Vai ne? Nu, ka tas ir tik nedabiski, viss uzbūvēts, tas pasākums, tas fināla turnīrs, man personīgi ir sāpīgi. Un es arī noteikti palieku pie tā, ka 32 un tur arī vajadzēja pavilkt svītru, lai ja bērnam ir viena konflikta lielāka svēta nekā maisa ar konfliktiem. Piekrīt. Paldies, kungi. Paldies, Māri. Gaidam nākamgad atkal RFS sekmīgai Eirokausa sezonu. Ilgu, lai ir daudz spēļu. Ilver, izturību tev šīs 28 dienas, lai interesanti komentēt un nav garlaicīgu spēļu. Cienīties skatītāji, tuvāko 4 nedēļu laikā portālā Delfi ar kolēģiem Jāni Benzik un Almantu Poikānu nodrošināsim visu spēļu tekstu tiešraides un speciālajā pasaules kausa sadaļā informēsim par visu interesanto gan futbola laukumos Katarā, gan arī ārpustiem. Bet raidījums aizmugur šo 4 nedēļu laikā pieskaņosies futbolam būs redzams divreiz nedēļā, katru pirmdienu un ceturtdienu. Tātad tiekamies jau pirmdien, 21. Novembrī, jaunās darba nedēļas ieskaņā, pulksteni 9.30 no rīta, kad atkal jau runāsim par notikumiem Katarā. Lai mierīgi šis patriotiskais laiks un daudz laimes dzimšanas dienā mūsu Latvijai! See my new phone yet? It literally folds in half. I love my phone, but I would never even think about switching.